Re! Viss ēters ir te! Eiropas kultūras galvaspilsētas nosaukumu piešķir ik gadu kopš 1985. Gada. To igadēji piešķir ne vairāk kā vienai pilsētai katrā no divām Eiropas Savienības valstīm, ņemot vērā īpašā kalendārā noteiktu secību. Tā paredz, ka 2027. Gadā Eiropas kultūras galvaspilsētas nosaukumu piešķir divām dalību valstīm – Latvijai un Portugālei. Un vakar uzzinājām, ka Eiropas kultūras galvaspilsētas titulu iegūsi Liepāja. Ar pilsētas mēru Gunāru Ansiņu mēs esam sazinājušies. Labrīt! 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 Jā, nu zīmīgi jūs šobrīd esat. Sveicieni no Rīgas, zīmīgi jūs šobrīd esat Liepājas dzintarā. Noteikti viens no stūrakmeņiem, kas tad būs arī Liepājā saistībā ar kultūras galvaspilsētas titulu. Noteikti apsveikumi no mūsu puses. Kādas emocijas jums pašam bija pēc brīža, kad uzzinājāt, ka Liepāja ir iegūšu šo titulu? Es domāju, ka Liepājas doma un arī visa komanda kopumā pirmkārt gribēja pateikties žūrijai. Mēs bijām priecīgi un lepni par šo vērtējumu un novērtējumu. Es gribētu teikt, ka šis vērtējums ir tieši laikā. Un šajā gadījumā man jāpasakās arī Rīgai, ka pirms vairākiem gadiem uzvarēja titulu. Tas bija mums laiks sagatavoties. Un šobrīd jau ar pilnīgi citu jaudu parādīt tās vērtības, kas Liepāja ir un būs tuvāko gadu laikā. Tā ir stiprāka pilsēta, tā ir demokrātiskāka pilsēta, tā ir neitrālāka pilsēta attiecībā no CO2 izmešiem. Tas ir tas, ko mēs stāstīsim un rādīsim saviem liepājniekiem un, protams, arī pilsētas viesiem. Jā, konkursa finālā sacensība notika starp trim pretendentēm. Ar Liepāju spēkiem mērojas arī Valmiera un Daugavpils. Kā vērtējat konkurenci un jūsuprāt, kas bija tieši Liepājas panākuma atslēga? Es gribētu teikt tā, ka tomēr visas pilsētas Latvijā, kas pretendē gan pirmā kārtā, gan otrā kārtā, ir izdarījuši ļoti lielu un patiesībā ļoti apjomīgu darbu, diskutējot gan ar saviem pilsētas iedzīvotājiem, gan ar Eiropas dažādām pašvaldībām un struktūrām. Un tas ir tas darbs, ko nevar atņemt. Ko nevar atņemt nevienai pilsētai, vai tā ir Cēs, vai tā ir Valmiera, vai tā ir Daugavpils. Manuprāt, Liepājas panākums bija spēja sadarboties arī ar Kuldīgu un Dienvidkurzem. Līdz ar to mēs atveram jaunu šo sadarbības lapu Liepājas un gribētu teikt arī Dienvidkurzemes vēsturēm. Mēs spējam sadarboties kultūrā, attīstībā un citos jautājumos. Un tas, manuprāt, ir tas Liepājas stāsts, kas iedvesmoja gan mūs pašus, gan arī žūriju. Nu ko, plašāka sadarbība, arī plašāks iespējas, protams, reģionam, bet ko šis tituls un šie visi plānotie pasākumi nozīmē pilsētas budžetam? Vai ir jau kādas summas konkrētāk zināmas, ko tas prasīs budžetam? Protams, mēs darām visu iespējumu, lai piesaistītu pilsētai papildus resursus. Un nav jau noslēpums, ka pirms vairākām dienām Liepāja kļuva arī par vienu pilsētu no 100 Eiropā, kas tika izveidota kopā ar Rīgu kā klimata neitrāla pilsēta. Tas ir iespējas piesaistīt papildus finansējumus CO2 izmešu samazināšanai. Mēs esam uzsākuši diskusiju ar vairākām programmām, kā piemēram Erasmus programma, kas palīdzēs izglītības jomā. Mēs veidojam attiecības bilaterālas arī ar citām institūcijām, lai pēc iespējas vairāk un vairāk atrastu papildus finanšu resursus arī no ārpuses. Es ticu un ceru arī uz Latvijas valdību, jo mums ir apņemšanās vēsto, ka Latvijas valdība arī piedalīsies šajā projektā līdz 10 miljoniem lielu finansējumu. Un jāsaka, ka man ir patiesas prieks arī redzēt ļoti daudz privātos sponsorus, kas ar savu darbu, kas ar savām investīcijām ir gatavi iedarboties. Ko tiešām prieks un skaidrs, ka turpmākajos 5 gados būs ļoti daudz darba, ļoti intensīvas darba periods ir priekšā, bet runājot par darbiem, vēlējāmies arī jautāt kolēģi raidījumā Kultūršoks pagājušajā mēnesī vēstīja par to, ka Latvijas koncertdzīves organizētāji ir satriekti par koncertdārza putvēju pārbūvi, norādīts uz virkni tiešām būtiskām problēmām. Sakiet, lūdzu, vai pats šobrīd ar to, kādā veidā ir atjaunot putvējiņi, esat gandarīts? Es gribētu teikt tā, ka, protams, putvējiņu stāstu mēs aizsākām līdzvērtīgi šī ēkai, kuras patreiz atrodas, tas ir Liepājas dzintars.
Un šo gadu laikā ir mainījusies arī koncertdārza putveiņa koncepcija, kas ir palikusi par vasaras estrādi. Un, protams, šī vasaras estrāde ir, manuprāt, pietiekami labi integrējusies Liepājas parkā. Mēs zinām tos defektus, kādi ir konstatēti gan no menedžmenta puses, gan arī no pašvaldības puses. Un mēs darīsim visu iespējamo, lai 27. Maijā visi Latvijas lielākie grandi uzkāptu uz Liepājas putveiņas skatuves, būtu apmierināti ar tehnisko nodrošinājumu un klausītāji būtu apmierināti ar to koncertu, kādu viņi izjūtīs šajā pirmajā atklāšanas koncertā 27. Maijā. Sakam, mīļie draugi, es domāju, ka mēs vienmēr varam atrast kādus defektus, kādus kļūdas, bet galvenokārt ir apzināties un tās novērst. Nu, ko tiešām ceram arī, ka viss izdosies tieši tā, kā tas ir plānots. Bet, jā, nu tad vēlreiz mēs tiešām no sirds sveicam, skaidrs, ka Liepāja kļūs noteikti par vēl iecienītāku turisma galvmērķi turpmākajos gados, īpaši 27. Gadā. Bet domājot par šo vasaru, nu, varbūt trīs objekti, kas obligāti Liepājā jāapskata. Es domāju, ka jums noteikti jāatbrauc uz saulēnāko pilsētu valstī, un tas nav joks, tas ir statistisks fakts. Un jāapmeklē noteikti ir Hojers kundzes viesnīca, kas ir jaunākais Liepājas interjēra muzejs, kas ir ar ļoti tādu, varētu teikt, tādu ļoti īpašu pieskārienu Liepājas vēsturei no vairākiem gadu desmitiem. Jums ir noteikti jāizbauda jaunās izejas uz Liepājas pludmali, kas vasarā būs īpaši aprīkotas gan ar ūdeni un kanalizāciju, gan jauniem arī komercu pakalpojumiem. Un, protams, jums ir jāatbrauc uz lielo dzintaru, lai baudītu kādu labu koncertu. Starp citu, nākamais koncerts un Liepājas simfoniskā orķestra noslēguma koncerts ir jau šo sestdienu.